Bet jau rīt Rīgas Dinamo sezonas noslēgums, pateicība saviem līdzjutējiem, tas jau būs divos dienā arēnā Rīga, bet jau pirms tam 12. Siguldas trasē ir sezonas noslēgums skeletonā bobslejā kamniņa sportā un par visu to plašāk Reinis Ošinieks. Jau rīt Rīgas Dinamo maiju spēļu arēnā tiks aizvadīts 4. KHL sezonas noslēguma pasākums. Kā ierasts, līdzjutējs hokejs priecēs ar dažādām aktivitātēm, tāpat uzstāsies pazīstami mūziķi. Līdzīgi kā KHL zvaigžņu spēlē, arī rīt hokejs savā starpā sacensīsies dažādās disciplīnās – ātrumu stafetē, metienos pa vārtiem, veiklības skrējienā, kā arī soda metienu izpildē. Janvārī notikušajā KHL zvaigžņu spēlē Miķelis Redliks bija veiklākais ātrums skrējienā. Vai kādam viņi izdosies pārspēt, uzzināsim jau rīt. Pasākums arēnā Rīgas sāksies 13.55 un to tiešraidē skatīties LTV 7. Tikmēr Siguldā sezonas noslēguma pasākuma aizvadīs bobslejisti, kamaniņbraucēji un skeletonisti. Tas vienlaicīgi būs arī Latvijas čempionāts bobslejā un kamaniņu sportā divniekiem. Par atmosfēru trases lejas daļā rūpēsies mūziķi un dīdžeji, par augdemonstrējumus sagatavojuši skeletonisti brāļi Dukuri, ar slidām pa trasi brauks Red Bull Krašedais sacensību dalībnieki Armands Tripāns un Viesturs Rauza. Sacensību noslēgumā pirmoreiz vēsturē notiks vēl nebijusi stafete, kurā Latvijas labākie sportisti tiks sadalīti divās grupās un sacentīsies kamaniņās bobslejā un skeletonā. Līdzjutējs uz Siguldu nogādās īpaši kamanu ekspresis jeb fanu vagons, kas no Rīgas atties pulkstens 10.42. Sezonas noslēguma pasākums sāksies 12. LTV 7 to redzēsiet svētdien pusastoņos vakarā.